Labdien! Vai nebūtu labi piecelties kājās un drusiņi izstiepties? Mēs esam sēdējuši jau labu stundu. Jā, tu pasēdi. Un tad. Pasīvēt pa labi, pa kreisi. Uz leju, uz augšu. Uz leju, uz augšu. Un kamēr mēs vēl stāvam, mēs varam arī izlūkties, palīdzi, Kungs, visos mūsu uzdevumos, dāvā vadību visā mūsu neziņā, sarežģījumos, izmisumā, visās mūsu briesmās, tavu aizsardzību, visās mūsu bēdās, tavu mieru, caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Āmen. Paldies, arhibīskap, par izsmeļojošo referātu. Es nelasīšu jums referātu. Es ceru, ka mums būs arī laika jautājumiem, un es arī vēlos iesaistīt dažus no mūsu baznīcas mācītājiem, kuri ir šeit no Lielbāla. Jo kā es sapratu un kā mēs sapratam, mans uzdevums šodien ir iepazīstināt jūs ar mūsu baznīcu Lielbālu. Šo Latvijas evaņģēlisko luterisko baznīcu, kas nekad nav mainījusi savu piederību nācijai, tautai vai un ir turpinājusi darboties pēc 28. Gada satversmi. Viņa ir, kā mūsu pašu Latvijas baznīca, sinodāla episkopāla baznīca. Un tas, ka tā ir pastāvīga autonoma, ir tikai un vienīgi kara un okupācijas sekas. Tās uzdevums bija un vēl arvien šodien ir pastorāls. Sludināt evaņģēliju, ticības mācīšanas, svēto sakramentu izdalīšanu, kopt un gādāt par cilvēku garīgo dzīvi, veikt karitatīvus darbus, dot cerību. Un neizmirsīsim arī, ka Trimdas baznīca arī bija okupācijas laikā Latvijas baznīcas, Latvijas evaņģēlisko luteriskās baznīcas balss globālos fórumos, ieskaitot Luterāņu pasaules federāciju un pasaules baznīcas apvienību. Un par to arī liecina dažādi raksti, tādēļ, kad es esmu no Zviedrijas un jāpiemina prāves Leona Čuiba grāmata, šīs drupas apsūdz, kas tika izdalīts vairākos šādos plašos fórumos, kur sabraukušas daudz baznīcas pārstāvi. Lielbāla garīdznieki okupācijas laikā bija arī garīdznieku un draudžu balss. Tā balss, kas varēja atspēkot dezinformāciju un varēja būt koleģiāli, skatoties cauri ļoti daudz mūsu jau mūžībā aizsaukto garīdznieku arhīviem, ir tiešām brīnišķīgi un pārsteidzoši, cik daudz sarakst ir bijusi starp garīdzniekiem. Un ja raksturoju Lielbālu un tās draudzes, tad gribētu teikt,
ka tās draudzes un vadības griba ir būt atvērta visiem, bet ne visam, ir viesmīlīga, ieklausīga un inklusīva baznīca, kas apliecina Dievu kā žēlīgu debes tēvu, nebargo tiesnesi, kas mums dāvina baušļus grēku piedošanu, kas audzina un mūs mīl. Pāvests Franciskus decembrī Romā atvēra vai atsita vaļā žēlastības durvis un prasīja, lai katrs kontinents un katru valsts atrod savas simboliskās žēlastības durvis, lai tās tad tāpat, kā viņš Romā atsita savējās. Un viņš saprot, kad šī darbība nav tikai simbols, bet kad pie šīs darbības ir arī ļoti nopietna vēsts. Tagad ir žēlastības laiks. Es to tā domājot atcerējos atmodas laiks, jo man liekas, ka šis bija arī viens no atmodas laika baznīcas saukļiem. Tagad ir žēlastības laiks. Kristietība, un šis man vienkārši nāca kā pārdoms, domājot par šo Dieva žēlastību, kas mums ir dota un kas ir, ka kristietība var, un domājot arī par mūsu Dieva redzējumu, jo tāds arī ir ļoti atšķirīgs, kristietība var saskatīt divos iedalījumos, kā dominikāņu priesteris, viens no maniem iecienītiem teologiem, Matthew Fox, apraksta, ka viens iedalījums pielūdz Dievu, kas soda, un baznīca, kas māca doktrīnu par sākotnējo grēku, un šī sākotnējo grēka ideoloģija, ko ieved svētais Augustīns baznīcā 4. Gadsimtā, un ka tā šī baznīca ir patriarhāla, tā demonizē sievietes, pasauli, zinātni, gejus un lesbietes. Un tās pamatos ir bailes, un viņu uztur bailes dzīves. Dalai Lama novērojas šo un teicis, ka tai slikta attiecība pašam ar savu tradīciju. Baznīca, kas pielūdz Dievu, kas sod, ir aizmirsusi Dieva sākotnējo svētību. Un otrs iedalījums, kā Matthew Fox to apraksta grāmatā, kas saistās ar reformāciju un 95 Mārtiņa Lutera tēzēm. Tas otrs iedalījums ir sākotnējā svētība, no kuras viss radīts, kas atzīst bijību kā ticības izejas punktu, nevis grēku un nāvi. Tā ir atvērta zinātniskiem atklājumiem un atklājumiem par pasauli. Tā dod priekšrocību uzticībai, nevis bailēm, un saprot dievišķo visa pirmsākumu. Kā māte un tēvu, sievieti un vīrieti, te iet runa par vienlīdzību, kas ir cilvēku tiesība. To atrodam pirmsākumā. Lielais mistiķis meistars Eharts ir novērojis, ka visus apzīmējumus, ko piešķiram Dievam, nāk no mūsu pašizpratnes. Kā saucam Dievu, ir svarīgi,
Akvīns Toms teicis, mākslinieku meistars, pirmsākums Bingenes Hildegarde par dzīvību un mūzika. Tas ir kaut kas pavisam cits nekā saredzēt Dievu kā atriebīgu soļi. Un mēs kļūstam kā Dievu, kuru pielūdzam. Jūs varēsiet saskatīt, tas bija tāds maz atkāpi no tā, ko es gribēju par Lielbāru runāt. Jūs varēsiet saskatīt lielu dažādību Lielbāla. Un tas ir neizbēgami, jo izglītības no valsts uz valsti, no kontinenta uz kontinenta atšķiras. Un tikšanās var iezīmēties ar spraigām sarunām, tomēr konsensus darbā ir atrodams un tiek arī ievests. Ir reizes, kad mēs piekrītam nepiekrist un pāri visam pazemībām pieņemam mūsu dažādību un katra individa dzīvi. Lielbāle ir globāla, un izmaiņas ir notikušās pēdējos 25 gadus, no laika, kad dzels aizkars noārdīts, tautiešiem ir kustības brīvība. Un ja koordinācijas komisijas laikā 90. un 92. gados runāja par apvienošanos, lēsa, ka trimdas draudzes jau 10 gadu ritumā izmirs. Un jā, dažas ir izbeigušas savu darbību, jo nav vairs draudzu locekļu skaits, un kuras ar cieņu pavadam mūžībā. Bet citas aug. Ir pat jaunas jādibina un vai arī jāatjaunot tās, kuras piedzīvojušas grūtus tukšuma pārbaudījuma gadus un kļuvušas, un kuras tagad pieaug. Citas, kā dažas Latvijā, meklē vienotību, sadraudzību, patvērumu, drošību zem ārpus Latvijas baznīcas jumta. Notiek lielas pārmaiņas. Tas lielā mērā uz emigrācijas rēķina. Lielbāle aprūpē Lelb bijušos draudzes locekļus un izbraucējus. Daudz, kaut vai tas ir pretsatversmes, grib uzturēt dubulto piederību. Kad es par to, kad to biju pierakstījusi, es atcerējos un atradu lēmumu un atzīmes no vienas sadarbības komisijas sēdes 2012. Gadā, 17. februārī, kur bija pie šiem lēmumiem pirmais punkts, ņemot vērā to, ka daudzi Lelb un Lelbāla draudži locekļi uz laiku maina savu dzīves vietu, un vēlas pilntiesīgi piedalīties vietējā draudzē, nezaudējot saiknes ar līdzšinējo draudzi. Lelb un Lelbāl nav iebildumu pret to, ka viņu locekļi vienlaicīgi piedara kādai Lelb un Lelbāl draudzē. Šodien Lelbāl ir 96 draudzes, 70 mācītāji, 9 no tiem ir emeritāti, 13 diakoni, 1 emeritāts diakons, un diakons Lelbāle ir ordinēta garīdzniecība. Šīs draudzes ir iedalītas 8 prāvesta iecirkņos, Ziemeļu Amerikā 4, Austrumvidienas Rietumu un Kanādas,
tad ir Austrālija, Lielbritānija, Vācija un Zviedrija. Tātad mēs neatšķiramies mūsu sūtībā no Lelba. Daudz, un tas pamats mums ir kopīgs un mūsu vieno. Bieži nācies dzirdēt, ka Lelbā draudzes ir tādi sociāli klubi. Un ziniet, ko? To uztveru par atzinību, jo sadraudzība, koinonija, kopība, šī kopība ir svarīga draudzes un sabiedrības pastāvēšanas sastāvdaļa. Un varbūt ir īpaši latviešiem, kas dzīvo ārvalstīs. Mums ir sadraudzība dievkalpojumā, mēs dziedam, klausamies, atbildam, lūdzam, ejam kopīgi pie Dieva galda. Un pēc dievkalpojuma ir cita sadraudzība, kas izriet no šī dievkalpojuma sadraudzības. Daudziem visa nedēļa ir pavadīta svešā valodā, svešas tautas vidū, un iespējams jādomā par tēmām, kas nav īpaši svarīgas paša dzīvei. Pēc dievkalpojuma sadraudzība šī kopība un arī draudzes sarīkotās programmas dod iespēju ne tik vien mācīties, bet arī tikties un izrunāties. Gribu arī uzsvērt, ka šodien cilvēki netiek iedalīti vecā un jaunā trīmas jēdzienos. Tas ir nu mans redzesloks un daudz mūsu draudžu redzesloks. Tas laiks ir sen pagājis, un ja to sadzird, un, protams, to arī var sadzirdēt, it īpaši, ja to meklē, un ja tas skar personīgi, vai arī palici, šī domāšana ir palikusies pie atsevišķiem visvecākās paudzes locekļiem. Kā es domāju par to, tad es atcerējos savu pusaudžu gadus, kad runāju, tas bija 60. Gados, kad runāju par paudžu plājas. Tas bija tāds ļoti populārs, vismaz Amerika. Un, jā, tas ir pilnīgi dabīgi, ka cilvēki neierodas draudzēs bez savas pieredzes un dzīves. Ir pietiekami daudz gadu pieredze ar jauniebraucējiem. Tie neatšķiras ar neko vairāk, kā ir jauns cilvēks, ieradies mūsu vidū, ar kuru mēs tagad iepazīsimies. Latvieši, kuri par baznīcu interesējas, ir iekļāvušies draudzēs, atnākuši un arī piedalās. Draudz padomēs un valdēs aktīvi darbojas latvieši, kas šajā laikā atrodas tur, kur ir mūsu draudz. Ja runa ir par pašizpratni, tad ārzemes latvieši pēdējos 10-15 gados ir nodibinājuši ļoti aktīvu kultūras dzīvi. To darbības centrā bieži ir ļaudis, kuri vairāk par 10 gadiem dzīvo jaunā mītne zemē. Kā arī vecāki ar ģimenēm, kas grib saviem bērniem dot šo nacionālo apziņu.
un baznīca atrodas šīs sabiedrības vidū vai starpā. Un, ja iet runa par lielbālu draudzēm Latvijā, tad gribu uzsvērt, ka mēs necīnamies par naudu vai īpašumiem, bet par koinonija, par sadraudzību. Diakonija arī ir, diakonijā arī ir iekļauta šī sadraudzība un palīdzība dzīves grūtienās, un tam visam ir arī biblisks pamats. Baznīcas virsvalde uzticās draudzēm vadīt savu draudzi. Tās funkcija pret draudzēm ir rosinoša, vienojoša, atbalstoša. Atbalst tad, kad draudzēs rodas kādas grūtības, vai kāda trūkuma, vai kāda sarežģījuma. Un arī pāraudzoša. Pirms es, man ir vēl dažas lietas, ko es varētu pieminēt, bet tieši pie šīs pieredzes draudzēs ar mūsu jauno, ar tiem saucamiem jauniebraucējiem, es varētu lūgt, kur ir to Kārli izteikt. Nāc priekšā. Mēs esam daudz mūsu baznīcā, kas var runāt. Par jauniem braucējiem daudz ko varbūt šajā brīdī neteikšu. Bet varbūt kādu no jums zin, esmu ordinēts LELB 98. gadā, arhibīskaps Vanāks man ordinēja. 2000. gadā devos uz Savienotām valstīm un nokalpoju tur 15 gadus un doēsim atkal Latvijā. Un jāsaka tā, ka par savām garīgām mājām tiešām atzīstu Lelbālu, jo tur esmu šos gadus bijis un varbūt tiešām tur arī tās saknes lielā mērā iedzītas tieši ārpus Latvijas latviešu baznīcā. Nu, ja prāvests Ieva minēja par to, kā tad tieši Latvijas latvieši tiek uzņemti, un es gribētu arī mazliet par citiem jautājumiem pieskarties šajā brīdī, tad manā skatījumā Lelbāla tiešām pilda baznīcas funkciju tādā nozīmē, ka ārpus Latvijas latviešu baznīcā tiek pieņemti gan tie, kas vienkārši no lidostas piezvan uz draudzi, un es te esmu atbraucis, vai varbūt jūs varētu mūs uzņemt, vai ne, un pabarot, un izguldināt, un dot naktsmājas, vai ne, un arī cilvēki, kas nekad nevienā Latvijas baznīcā nav bijuši, un arī varbūt netaisās tur būt, bet kas vienkārši meklē kādu sadraudzību, meklē cilvēkus, kas viņus uzņems, kas viņus pabaros, kas viņus ar vienkārši, nu, palīdzēs. Ja? Un šī ir, es domāju, tā baznīcas jēga, man liekas. Tā ir tā baznīca, kas dod pestīšanu cilvēkiem, kuru meklē. Un es domāju, ka tie tad ir tie labie piemēri. Nu, protams, ir dažādas pieredzes, vai ne? Visas pieredzes nav baltas, vai ne? Un visi cilvēki, teiksim, nepilda savu kristīgo aicinājumu, kā tas būtu nepieciešams, bet ja pravesti jau ļaujas, varbūt par dažām atšķirībām šajā brīdī varētu parunāties, ja drīkst. Ja? Jā, lūdzu. Teiksim, nu, manā pieredzē tātad 15 gadu laikā šīs te atšķirības Lelba un Lelbāl. Nu, vispirms tātad Bībeles teksta izpratne, hermeneistisks jautājums, kas patiesībā saistās ar daudziem citiem jautājumiem. Dieva vārds, ja? Dieva vārds, Bībele ir Dieva vārds vai Bībelē ir Dieva vārds? Es domāju, tas ir viens ārkārtīgi nozīmīgs jautājums, un šajā sakarā vai nekā pravesti Ieva minēja, tad Lelbāla ir vienkārši atvērtāka, un mēs saprotam, ka
Bībelē ir dažādi vārdi, un Bībelē ir Dieva vārds, un tas ir tas, kā mēs šo lietu arī teiksim, traktējam un skatāmies, un tiešām mēģinām sekot laikam, kurā mēs dzīvojam, un mēģinām šo te traktēt atbilstoši laikam, varbūt nevis sekojot laikam, bet mēģinot saprast laiku, kurā mēs dzīvojam. Ja? Tieši šodien mēģinot saprast, kāda ir mūsu kā cilvēka izaicinājuma, kāda mūsu kā baznīcas izaicinājuma, tas ir ārkārtīgi svarīgi, es domāju. Un tiešām šo vienotību dažādībā mēs gūstam tiešām mēģinot aktuāli runāt par lietām, kas mums šobrīd pasaulē ir nozīmīgas. Nu, teiksim, vēl viens tātad pilnīgi, teiksim, reāls jautājums, tātad ordinācija, lielbalu un sieviešu ordinācija, lielbalu un lelbu un sieviešu neordinācija, vai ne, tātad tas ir viens pilnīgi reāls jautājums, par kuru tik daudz tātad zobenu ir lausts un daudz un runāts, un varbūt tad par šodien vienkārši nav jāiedzaļinās kādās diskusijās, ja, bet tātad lielbalu atzīst, ka tātad ordinācija ir aicinājums jebkuram cilvēkam, ja, tātad neatkarīgi no tā dzimuma, tātad tāda ir pilnīgi noteikti viena ļoti aktuāla daļa no lielbalu pašizpratnes, pilnīgi noteikti. Un, teiksim, protams, es saku, es nekādā gadījumā nevēlos iedziļināties teoloģiskās diskusijās par šo jautājumu šobrīd, bet vienkārši kā fakts, vai ne, ka tātad tas ir viens nozīmīgs jautājums, ka neordinēšana attiecībā uz dzimumu, tātad piederību tiek uzskatīta kā neadekvāta svētorakstu izpratne. Ja? Nu, arī tātad minoritāšu pieņemšana vai minoritāšu nepieņemšana mūsu baznīcās mums ir, teiksim, draudžu priekšnieki, kas ir homoseksuālisti, es tādus personīgi pazīstu, un šajā sakarā es, teiksim, kā lai to pasaka, neredzētu problēmu, kāpēc šis cilvēks nevarētu būt, teiksim, draudzes priekšnieks, piemēram, vai ne. Tā ir viena, ja tā varētu teikt, atšķirība, kas varētu būt liela problēma, es domāju, lelba, ja, teiksim, un arī tā tad, mēs varam šeit varbūt, protams, skatīties uz tiem kontekstiem sabiedrības, teiksim, vietējā sabiedrībā, kāds ir vietējās sabiedrības konteksts, vietējās sabiedrības attieksme pret šiem jautājumiem, vai ne? Es esmu 15 gadus nodzīvojis Kalifornijas štatā, kur ir, teiksim, ārkārtīgi liberāla attieksme pret to, un patiesībā tas arī ietekmē tātad vietējās latviešu draudzes, ja tā varētu teikt, izpratni par sevi un teiksim, savu kristīgo pārliecību arī pilnīgi noteikti. Un arī tātad autoritātes, garīgās autoritātes vai mācītāja vieta draudzē. Mācītāja vieta draudzē. Kas tā ir? Ja? Teiksim, kas man bija ārkārtīgi liels pārsteigums, ja? Ko es nevarēju pirmajā laikā pieņemt. Bija tā sajūta, mūsu draudzē ir Dāmu komitejas priekšniece, mūsu draudzē varbūt ir lietvedis, mūsu draudzē varbūt nāk viens apkopējs, un mūsu draudzē ir mācītājs arī. Ja? Teiksim, šī te pilnīgā, ja tā varētu teikt, vienlīdzība, teiksim, un mācītājs, jā, patiešām ir tas, kas to satur kopā, ja? Bet nav šī te hierarhālā skatījuma, nav šīs situācijas, ka mācītājs tiek uzskatīts, tātad viņš ir augstāks par mums. Ja? Tā lielākajā daļā, vismaz draudži, cik es zinu, tas noteikti nav. Ja? Tā kā tas ir tas, ko es gribētu arī noteikti pieminēt par baznīcas pašizpratni lielbalu kontekstā. Ja? Un tas arī vairāk manā skatījumā mazliet saistās ar šo vispārējās priesterības jautājumu, kas, es domāju, paliek mūsu laika pasaulē arvien aktuālāks, arvien nozīmīgāks, kur, teiksim,
Tas ir arī tas, ko mūsu tātad lielbalu mēģina vairāk iesaistīt tieši lajus draudžu kalpošanā, ja? Mēģina iesaistīt draudžu locekļus. Varbūt tas tieši saistīts, protams, ir ar garīdznieku trūkumu, ja? un teiksim, ordinētas garīdzniecības pieejamības grūtībām, vai ne, bet es domāju, ka kā tendence tā ir pilnīgi noteikti ļoti laba, un manā skatījumā šajā kontekstā tas arī saistās ar savā ziņā patiesībā pat atgriešanos pie pirmkristīgās draudzes uzbūves, ka mēs visi sevi uzskatām tātad par Dieva ieceltiem priestriem, kā to Pāvils saka. Ja? Tā kā sirsnieks paldies, un es atvainojos, ka es varbūt pārāk izplūdu, vai ne, bet paldies par šo iespēju. Vai ne? Varbūt kaut kādām ir... Tāli, vai tu gribētu liecināt? Jā, paldies par man doto vārdu. Tas tā drusku negaidīti. Es biju gatavs varbūt kaut kur mazliet pabalstīt kādās vietās vai precizēt tevis teikto, bet tā uzreiz un no vietas. Tik ļoti baznīciski uzaicināts, liecināt, es jūtos tiešām uzrunāts. Es esmu, jā, tāpat kā Kārlis sāk par tām savām saknēm baznīcā, es varu teikt, es esmu izaudzis no Latvijas evaņģēliskās luteriskās baznīcas šeit Latvijā, ordinēts šeit, ordinēts kopā ar sievieti mācītāju. Tā bija pēdējā ordinācija, kuru vēl savas šīs zemes dzīves laikā veica arhibīskaps Kārlis Gailītis. Mēs ar Daci Rubļevsku bijām divi pēdējie doma altāra priekšā, kas no Kārļa Gailīša arī tikām ordinēti. Un man tā nebija problēma, nec tajā laikā, nec arī tā ir man bijusi problēma, jebkad manā dzīvē, ka viena sieviete ir ordinēta un ka es esmu ordinēts kopā ar sievieti. Un es zinu, ka jau tajā laikā arī bija mūsu studiju biedri, mūsu kursa biedri, mīļi un jauki, kas bija arhībiskāpam uzteikuši, ka viņi neies un nesaņems ordināciju, viņa atteicās no ordinācijas, ja tas notiek, ka altāra priekšā būs sieviete. Un man nekas nav pret šiem saviem brāļiem. Es domāju, ka Dievs ir patiešām liels, un mēs visi, katrs, tādi, kādi mēs esam Dievam patiesi vajadzīgi, un tas, ko Dievs mūs māca, ir mūs māca sadzīvot un saprast, kā mums vienam otru nenosist, bet kā mums vienam priekš otru darīt labu un darīt mīlestībā. Un mīlestība ir tas pamats kristīgai baznīcai, un mīlestība ir pamats jebkuram pasludinājumam. Un šai mīlestībai ir jābūt īstai, godīgai un patiesai un no sirds un ne tādai, kas meklē vien savu taisnību. Es domāju, tas ir tas, ko abās baznīcās, gan Latvijas, gan ārpus Latvijas, tiecās darīt visi tie, kas patiesi meklē pēc baznīcas, meklē pēc Kristus. Tās ārējās perifērās lietas man šķiet bieži vien ir pārņēmušas pārāk daudz cilvēku prātus un tie ir aizgājuši nost varbūt no pamatlietām. Kaut vai tajā daudzās izpratnēs, kaut vai tajā, kā mēs tagad šobrīd stāvam baznīcas gadagājumā. Cits teiks, mēs esam gavēņa laikā. Cits teiks, mēs esam ciešana laikā, cits teiks, mēs esam Kristus ciešana laikā. Kā ir pareizi? Ja? Vai ir kāds viens pareizs?
laiks, kurā mēs esam, un vai ir tas, kas tad ir pareizi, kā mums tagad, ko šis laiks prasa no mums? Un cits teiks, tas prasa, lai tu neied gaļu, cits teiks, tas prasa to, lai tu ievēro vispār tur ļoti stingrus principus visās savās dzīves izpausmēs. Un man šķiet, ja mēs ņemam Dievu kā tādu mīlošu debesu tēvu, un viņš mūs visus kā savus bērnus šai pasaulē ir aicinājis, un viņš pat tik ļoti ir mūs mīlējis, mēs arī savus bērnus mīlot, daudzkārt no daudz kā atsakāmies un daudzkārt paši sev pārdaram, Dievs tik ļoti mūs ir mīlējis, ka viņš ir pie krusta gājis un pieņēmis nāvi kā savu daļu. Bet vai ar to domu, lai mēs tagad noteikti vismaz reizi gadā sevi pamocītu? Nu tā kārtīgi. Un viņš teiks, un ja tu to nedarīsi, tad tādā gadījumā es to savu mīlestību kaut kādā veidā limitēšu. Nu, šīs dažādās izpratnes, dažādās lietās un bieži vien pat vienkārši tīri terminoloģiskās atšķirības ir tās, kas tik dziļinies, kāpēc mūs mīl sašķelt, ka mēs pazaudējam to galveno, to mīlestības pamatu un nespējam to atrast. Un es gribētu vienīgi liecināt to, ka patiesi ir, nu, manuprāt, jebkurā vietā draudzēm jātop to tiešām atvērtākām. Atvērtākām arī, piemēram, sakramentālā nozīmē. Es ļoti nevaru pieņemt to, ka Latvijas baznīca ir ar savu veidu, var teikt, likumu, baznīcas iekšējo kārtību noteikusi šo te sakramentālo nošķirtību no atsevišķiem kādiem cilvēkiem. Ja viens cilvēks nāk pie sakramenta, ja viņš ir izgājis cauri grēksūdzes dievkalpojumā, es neredzu, ka es kā mācītājs pat drīkstētu viņam nedot vakarēdienu, nepasniegt. Es esmu instruments. Draudze mani ir kā mācītāju, kā instrumentu Dieva rokās pieņēmusi tajā vietā nolikusi, kur es esmu, bet ne paša Dieva vietā. Un ja tas cilvēks nāk, un viņam arī ir sava sirds krūtīs, un viņam ir sava galva uz pleciem, un viņam ir viss tā sava bagāža aiz muguras, kas viņam ir tajā dzīvē krājusies. Ja? Un ja viņš ar to visu ir pie altāra nācis, un viņš prasa man, dod, Es nevaru akceptēt to un pateikt, es nedošu. Man baznīca ir pateikusi, ka tev nedrīkst dot. Ja? Tur es stāvu pretī pret. Un man tādā ziņā šķietās, ka mūsu baznīca, ārpus Latvijas baznīca, ir patiesi atvērtāka un palīdzīgāka. Bet es neredzu, ka tā būtu atšķirīga, un es domāju, ka mēs visi esam tā lielā kopuma viena daļa. Nu, tā ir mana liecība, uz to uz liecību aicināju. Tad pašā noslēgumā es gribētu, pirms jūs varat uzstādīt savus jautājumus, draudzes namturības jautājumos, piemēram, draudzes īpašumi draudzes, līdz draudzes likvidēšanas laikam. Un draudzes misiju definē draudzes locekļi, un mēs, kas esam baznīcas virsvaldē un prezidijā, esam viņu uzticības rezultāts. Perspektīvā baznīcas un draudzes uzdevumi nemainās, kā mēs dzirdējām no arhibīskapa. Laikmets nosaka akcentus, bet uzdevums, kas iziet jau no agrāk teiktā, ir iet cilvēkiem līdz un pavadīt, censties dot atbildes
viņu jautājumiem, tiem dzīves eksistenciāliem jautājumiem, sniegt humanitāro palīdzību, tiekties pēc garīgas vienotības, kā piemēram ir tas kā mēķis un centiens ar māsu draudzēm, meklēt citas pieejas, bet ar to pašu saturu. Mācīt bērniem, ka bērni ir Dieva tēlā un līdzībā un ir dievišķās jaunrades un atbildības mantinieki. Arī uzdevums ir pieņemt svešinieku. Rīkoties ekonomiski taisnīgi, par to liecina mūsu evaņģēlijs. Un man liekas, ka arī svarīgi uzdevums ir palīdzēt sabiedrībai. Sabiedrībai atbrīvoties no bailēm, no tiesāšanas. Un ja Latvija sevi uzskata par kristīgu valsti, tad ko tas nozīmē? Ja nebalstās vai nemīl taisnīgumu, vai bet naidu un neiecietību. Vai nebūtu jāatsakās no pretenzijas sevi tā apzīmēt vai atpazīt? Es tikai jautāju.